Pietuvojoties elektrisko mikroautobusu idejai, protams, nāks arī pietuvoties mikroautobusu idejai kā tādai. Un mikroautobusi, protams, tika izmantoti lielā apjomā sabiedriskā transporta vajadzībā. Kas nedzīvo gluži mucā un bišķiņ seko valstī notikušajiem līdzi, būs varbūt dzirdējis par nano ūdens skandālu Rīgā, kur bija iesaistīts Nils Ušakovs. Un tur tā lieta bija tāda, kad viņa vadītā pašvaldībā, pašvaldības uzņēmums, pasūtīja sabiedriskā transporta vajadzībām nano ūdeni, bet šis nano ūdens nekad netika piegādāts. Tā vietā tika piegādāts vienkārši ūdens un nauda iešļuka krievalodīgo kabatās. Un, protams, Zaļo un Zemnieku savienībā ir tāds cilvēks kā Igors Meija, kuram arī ir ļoti pro-krieviskas un ļoti Kremlim draudzīgas idejas galvā. Un viņš arī tieši LZS kanālā YouTube tiek izcelts kā tāds labs, foršs un rādāms cilvēks. Un tāpēc ir tikai vienīgi loģiski aizdomāties, vai varbūt šī krievalodīgo metodika netiek pielietota arī pie mums Dobelē. Vai varbūt arī tieši Dobelē sabiedriskais transports un ar to saistītais pašvaldības uzņēmums netiek izmantots, lai zaktu no novada. Un viena no primārajām Dobeles autobusu parka funkcijām, protams, ir šad tad iegādāties kaut kādus transporta līdzekļus. Un iepirkuma manipulācija un sadārdzināšana ir vienkārši ļoti populāra lieta ZZS rindās. Visur, pa visu Latviju tas tiek darīts, un Lembergs to ļoti iesaka, un arī visi ZZS vadītāji pa lielam nekad neko kritisku pret agresīvu iepirkumu manipulāciju novada izzakšanas vajadzībām nav teikuši un nav iebilduši. Tāpēc es gribētu uzzināt, kā tad ir īsti Dobelē ar mikroautobusu iepirkšanu un, protams, arī lielāku autobusu iepirkšanu. Un tā ainava, diemžēl, ir ļoti, ļoti bēdīga, jo viņiem ir gan sadaļa veiktie iepirkumi, bet pirmkārt šai sadaļā ir veiktie iepirkumi, kuru status ir pabeigts, un vēl ar vienu ir veiktie iepirkumi, kuru status vēl ar vienu ir aktīvs, kaut arī viņi sākās jau pirms vairākiem gadiem, un nav izskaidrots, kāpēc tie daži ir aktīvi, un kāpēc tie daži ir atkal pabeigti. Kur tā atšķirība ir, netiek paskaidrots mājaslapā, tas ir slikti. Papildus tam nav vispār informācijas par to, cik reāli kāds mikroautobus ir izmaksājis. Vienkārši tā informācija netiek sniegta, un tas ir ļoti negatīvi. Viņi gan sniedz kā pielikuma informāciju par specifikācijām, kādas viņi gribēja iepirkt, bet par to, cik pretendenti tur bija un par kādu cenu viņi beigās tad nopirka šo transporta līdzekli, viņi informāciju nesniedz. Tas ir ļoti necaurskatām, un ja godīgi, tas vienkārši smit pēc korupcijas. Tas neatstāja labu skatu, tas neatstāja tīru un caurskatām labu pārvaldītu tas iekārtas iespaidu, kas atstāja, ja godīgi sakot, kaut kādu tādu korumpētu noslēpumainu iespaidu. Un tas būtu arī liels pārsteigums, ja šāda liela ņemtne no spridzāna pilnīgi tiktu atstāta novārtā. Tas būtu liels nozīmīgs pārsteigums, ja Dobeles autobusu parks būtu pavisam tīrs, kaut arī citur pašvaldībā
par korupciju ir lielas, lielas problēmas. Es domāju, ka Andrejs Spridzāns jau laikus tur ir ielicis cilvēku, kurš ir atvērts visādām viņa schēmām un nekrietnībām. Un ja viņš nebūtu bijis atvērts, tad viņš tur arī nemaz nebūtu. Bet, nu, situācija, protams, var mainīt. Un par to es cīnos. Un es cīnos par to, iesākumam apzinoties to, kad informācija netiek piedāvāta. Tas ir pirmais solis. Un es rādu pavisam skaidru un viennozīmīgi uz autobusu parku. Tur nav labi, tur vajag ieskatīties rūpīgāk. Tur tiek piedāvāta pārāk maza informācija. Un, protams, ja es tieku ievēlēts un ja man ir politiska vara, tad es tur ļoti ātri ķeros klāt. Un tad es rūpējos par to, ka tieši interneta vietnē ir pieejama informācija par to, cik ir izmaksājuši agrāk iepirktie autobusi. Paldies, ka skatījāties. Ja jums patika, atstājiet īkšķīti uz augšu un abonējiet šo kanālu.